jauni manitūs Torrent parkā. Tas nav jaunums. Tas nav jaunums, bet tie ir jauni. Šis ir Manitou MT1840. Tam ir 18 metru maksimālā sasniedzamība un 4 tonas celtspēja. Un viņš ir īstenībā foršs tas beņķis. Iespaidīgi. 13 metri horizontālā sasniedzamība. Maksimālais ātrums 25 km stundā. Tam ir 3 stūrēšanas režīmi. Tikai priekšējo riteņu stūrēšana, visu 4 riteņu stūrēšana un visu 4 riteņu stūrēšana krabja režīmā. Priekšējais tilts ir aprīkots ar sagāzuma cilindru. Tas ļauj operatoram ērti strādāt objektos ar nelīdzenu reljefu. Iekārte ir aprīkota ar jaunākās paaudzes Stage 5 Deutz dzinēju. Tam ir zemi izmeši un mazs degvielas patēriņš. Iekārte ir aprīkota ar ļoti komfortablu kabīnu. Tā ir ērts beņķis, lieliska pārdzemība, tā ir gaisa kondicionēšanas sistēma un ļoti ērta un ergonomiska galvenā vadības svira. Ja tev nepieciešams uzcelt kaut ko uz piektā stāva jumtu, tad šis Manitou būs iespējams tieši tas, kas tev ir vajadzīgs. Tāpēc nekavējies un zvani Torrent!